spīdīga. Oranža. Brūna. Lilā. Zila. Rozā. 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 Man liekas, ka viņa krāsas mainās pēc noskaņojumiem. Konkrētas nav. Sasvadīts. Tu jādomā, kas man vispār ir bijis. Es jau visu viņas plējādu nezinu. Laupītāja meitene no Sniega karalienes. Taciņa no Diega Bikša. Pelnrašķītis. Viena no māsām. Laikam Ragana šobrīd no Dižmeža. Ragana? No Dižmeža Ragana. Ragana. Trīsgalvains bruņurupucis. Viņiem, manuprāt, viņiem patīk gandrīz visas lālas, ar ko viņi spēlē, tāpēc, ka viņi vienkārši ļoti uzmanīgi to daru. Un es pīrēju, ka viņi iemīlīs. Es nezinu. Es arī nezinu. Hans hobby. Es nezinu. Tūkšums nav. Es nezinu. Taisīt kokteiļus? Aktrise? Tātad nav aktrise, droši vien, ja šāds jautājums... Nav aktīvs? Tātad es pieļauju, ka viņi strādāja droši vien studiju laikā šeit. Varbūt viņam padeva mēteļus vai kaut ko tādu, varbūt. Tāpat kā man. Apkopēju. Es domāju lielu krūzi ar smilkšu ērkšķu, es nezinu, kā to sauc, un iekšā vēl medutiņš, jā, un odziņas. Es domāju, ka skrūvi. Absintu. Tekila. No, pirmais, kas nāk man prātā, varētu būt šampanietis, tas kaut kāds burbuļojošs, nu kā viņa pati. Šampanieti. Šampanieti no rītiem. Es tad neizrādlēju teatrī. Kā viņu sauca? Bija, kaut kas no Bībeles bija stāsts. Tur bija tas ēnu teātris par... Es esmu redzējis bildes, izrādi, nē, par kaut ko tur tādu mistisku, nē, bet... Gan esis, bet kā bija tas izrādes nosaukums? 7 dienas, Genesīs! Ja Dievs, es jūtos tā kā kromīgi pretu cilvēks, es vēl neko nezinu par sēnu, ko viņi spēlēs, ko darīs. Bet tas, no kā, ko es esmu redzējusi, kas man patika, man īstenībā ļoti patika puscilvēkos, kā viņi spēlēja. Man likās vispār, ka tā ir labi izrāda, un viņai tur tas tēls tāds ļoti jaudīgs un labs. Es viņu atceros no bērnības, no seriāla Dzīvoklis, kur viņa bija ļoti efektīva, un man tiešām ļoti patika, kā viņa tur atsvaidzināja to visu pensionāru tēlu, tā kā kopienu, tā teikt. Un... Es teiktu, ka spilgtākā loma ir ceļš uz Latvijas Leļļu teātri. Tas bija diploma darba izrāde, kur viņa spēlēja Tilli. Tā, man liekas, ir visspilgtākā, manā skatījumā visspilgtākā, vissiltākā, visfaktūrēnākā. Nu, tā viņa bija ļoti skaista loma, ļoti labi. Oh, laikam tas ir tas suns tajā. Kaštanka. Kas tu izrādi? Kaštanka. Ah, Kaštanka, jā. Kaštanka. Kaštanka. Viņa ir ļoti gudra aktrīse, un viņa rakņājas un var izvilkt ļoti svarīgas lietas, pat tur, kur tas nav nemaz, un pielietot un nospēlēt jebkuru lomu.
Viņai ļoti daudz ir bijušas spilgtas. Katrā ziņā viņa vienmēr ir piegājusi ar tādu ķērienu. Un viņa ir ideāla raksturotāja. Tā kā es tā nemaz izcelt nevaru viņai. Ko viņa ņem, iekustina, tur arī atdzīvojas. Un viss ir interesants tās lomas, cik no es atceros. Visas. Dažāda. Viņa nekad neapvainojas, bet viņa tā var pieiet tev klāt un pasit, zini, man liekas, ka vot tā būtu labāk. Un īstenība tas ir ļoti labi, jo, piemēram, man tas ļoti palīdz, jo es sevi neredzu no malas. Santa ir ļoti tāda impulsīva, un man tas ļoti viņā patīk, ka viņā ir tāds, ka viņa nebaidās, un viņa iet ar to savu es, un tas ir kaut kas, ko no viņas var mācīties, ka nevis kautrēties, bet tu vienkārši ej ar to, kāds tu esi, un tad tu var paņemt visu zāli, visu cilvēks un visu. Atsaucīga. Daži brīdi ļoti daudz runājoša un analizējoša, bet pretīm nākoši, kas ir bonus, protams, un komandas biedrs, kas ir nemazsvarīgi šajā profesijā. Jā. Uzmanīgi, jā, paldies. Uzmanīga. Uzmanīga, jā. Atraktīva, enerģiska, noderīga, draudzīga, forša. Procesā esoša. Brīnišķīga, neatkārtojama, dzirkstoša kā šampanietis. Normāls. Es domāju, ka mēs varam priecāties un apskaust citus kolēģus, kuriem nav tāda kolēģa kā Santiņa, vienmēr izpalīdzīga, draudzīga un ļoti atbildīga. Jo Leļļu teātrī tas ir īpaši svarīgi būt kā draugam, kā kolēģim, ka tu, teiksim, tev pietrūkst dažas rociņas, tad Santa vienmēr ir klāta. Man parāt ļoti labi. Labi, viss. Labi, labi.